Vai tev ir šāda lietiņa? Esmu stūka apmāta. Patiesībā esmu apmāta ar visām manām mantām. Vai esat kādreiz aizdomājušies, kā šīs lietas nonāk līdz jums? Un kur tās nokļūst, kad mēs tās izmetam ārā? Par to vēlējos uzzināt vairāk, tādēļ sāku pievērsties šim jautājumam. Grāmatās izlasīju, kā mantas virzās cauri sistēmu. Sākas viss ar ieguvi, tad ražošanu, tālāk izplatīšanu, tad patērēšanu un visbeidzot ar atbrīvošanos. Tas viss kopā saucās ekonomikas materiāli. Izpētīju to visu kārtīgāk. 10 gadus ceļoju pa pasauli, lai uzzinātu, kā lietas rodas un kur tās nokļūst. Vai vēlties uzzināt, ko es atklāju? Šis stāsts ir gaužām nepilnīgs. Šim skaidrojumam ir ļoti daudz trūkumu. Varētu šķist, ka šeit viss ir kārtībā, bet nekā. Patiesībai tādai sistēmai nav nākotnes. Kādēļ? Jo tā ir lineāra sistēma, un mēs dzīvojam ierobežotā vietā uz planētas. Lineāra sistēma ar ierobežotiem līdzekļiem agri vai vēlu izbeidzas. Katrs uzskaitītais solis ir mijiedarbība ar pasauli mums apkārt, nevis zīmēms uz baltas lapas. Mijiedarbība noris ar sabiedrībām, kultūrām, ekonomiku, vidi un cauri tam atdurās pret savu iespēju robežām. Mēs to šobrīd šeit neredzam, jo zīmēms ir nepilnīgs. Paskatīsimies uz to visu rūpīgāk un atradīsim iztrūkstošus posmus. Galvenais, kas šeit pietrūkst, cilvēki. Jā, cilvēki. Cilvēki dzīvo un strādā katrā sistēmas posmā. Dažiem cilvēkiem sistēmā ir lielāka nozīme un teikšana nekā citiem. Kas viņi ir? Sāksim ar valdību. Mani draugi tu ieteica attēlot kā tanku. Daudzās valstīs tā ir taisnība tiešā nozīmē. Arī ASV tas kļūst aizvien izteiktāk. Vairāk nekā 50% valsts nodokļu aiziet karaspēkam. Tomēr, lai attēlotu valdību, es izmantoju cilvēciņu, jo valdībai vajadzētu kalpot cilvēkiem, būt par cilvēkiem un ar cilvēkiem. Valdībai vajadzētu uzmanīt mūs un rūpēties par mums. Tas ir viņu darbs. Nākamais – lielie uzņēmumi. Kādēļ lielie uzņēmumi izskatās lielāki nekā valdība? Tādēļ, ka tie ir lielāki nekā valdība. 51 uzņēmums ir pasaules 100 lielāko ekonomikas vienību sarakstā. Uzņēmumiem kļūstot lielākiem, mēs piedzīvojam pārmaiņas valdības attieksmē. Tā strādā vaigas viedros, lai palīdzētu lieliem uzņēmumiem, nevis mums. Labi, paskatīsimies, kas vēl iztrūkst mūsu bildē. Sāksim ar ieguvi, kas ir smalks nosaukums dabas resursu izmantošanai, kas savukārt ir smalks nosaukums planētas piegāšanai ar atkritumiem. Mēs zaģiem kokus, spridzinām kalnus, lai iegūtu metālus, izmantojam visu ūdeni un iznīcinām dzīvniekus un citu dzīvību uz zemes virsas. Šeit mēs traucamies pretī mūsu pirmajam ierobežojumam. Resursi kaut kad beigsies. Mums ir pārāk daudz mantu. Iespējams, tas izklausās skarbi, tomēr tā ir patiesība, ar kuru jārēķinās. Pēdējo 10 gadu laikā 1/3 no galvenajiem dabas resursiem jau ir izmantota. Mēs rokam, murbjam, griežam un piesārņojam ar tādu ātrumu, ka šādi turpinot mēs apdraudam cilvēku spēju turpināt dzīvot uz šīs planētas. Es dzīvoju Amerikas Savienotajās valstīs. Šeit ir palikuši mazākā 4% no mežiem, kas bija šeit agrāk. 40% ūdens nav dzerams. Mūsu problēma ir gan tā, ka mēs lietojam pārāk daudz lietu, gan arī tas, ka mēs tās patērējam daudz vairāk nekā citi. Šeit dzīvo 5% pasaules iedzīvotāji, kas izmanto 30% zemes resursu, kā arī rada 30% planētas atkritumu. Ja visi zemes iedzīvotāji dzīvo tāpat kā mēs, būtu nepieciešamas 3 līdz 5 planētas, un zināt ko? Tā mums ir tikai viena. Manas valsts atbilde šai problēmai ir šāda. Mēs ejam un atņemam resursus citiem. Lūk, mazattīstītās valstis. ASV dzīvo cilvēki, kas domā, ka mazattīstītajām valstīm ir ASV piederošas lietas, kas kaut kā nokļuvušas svešās zemēs. Kas notiek pēc tam? Viss tieši tāpat kā iepriekš, viss tiek iznīcināts. 75% zivju ir nozvejotas, apdraudot to spēju atjaunoties. 80% zemeslodes meži ir izcirsti. Piemēram, Amazonas teritorijā izcērta 2000 koku minūtē, tas ir 7 ar mežu klāti futbola laukumi minūtē. Kā ir ar cilvēkiem, kas tur dzīvo? Lūk, šie cilvēki domā, ka vietējiem iedzīvotājiem viņu resursi nepieder, pat ja viņi ir dzīvojuši tur paaudžu paaudzēm. Viņiem nepieder ražotnes, kā arī viņi nemēdz iepirkties. Šajā sistēmā tev ir vērtība tikai tad, ja tev kaut kas pieder un tu iepērcies. Tālāk, materiāli tiek pārvietot uz ražotnēm. Tam ir nepieciešama enerģija un indīgas ķimikālijas, kas kopā ar dabas resursiem izveido rindēm piesārņotus produktus. Pārdošanā ir vairāk nekā 100 000 dažādu sintētisku ķimikāliju. Tikai nedaudzām ir zināma to ietekme uz veselību. Nevienai no tām nav zināma sinerģiskā ietekme. Sinerģiskā ietekme nozīmē, kāda ir ietekme uz veselību, kad cilvēks uzņem kādu ķimikāliju kombināciju. Līdz ar to mēs nezinām šo produktu ietekmi. Tomēr mēs zinām lūko.
Kamēr vien mēs industriālās ražošanas procesā izmantosim indes, mēs iegūsim indīgus produktus, kuri nonāks darbā, mājās, skolā, līdz ar to arī mūsu organismos. Brominētie ugunsdrošie materiāli padara lietas ugunsdrošākas, tomēr tie ir ļoti indīgi, it īpaši smadzenēm. Kādēļ mēs vispār tādus lietojam? Tie atrodas datoros, citās ierīcēs, gultās un pa dažos spilvenos. Patiesībā mēs iemērcam spilvenu šādās indēs un gulēšanas laikā ieliekam tajos savas galvas uz 8 stundām. Es nezinu, tomēr man šķiet, ka mūsu valstī ir pietiekoši radošais potenciāls, lai izdomātu citu veidu, kā novērst galvu aizdegšanos nakts laikā. Caur barības ķēdēm šīs indes uzkrājās mūsu organismos. Vai jūs zināt, kas ir barības ķēdes augšgalā ar vislielāko daudzumu uzkrāto kaitīgo vielu? Mātes piens. Tas nozīmē, ka mēs esam nonākuši līdz tam, ka zīdaini saņem lielas indes devas barodamies no savas mammas krūts. Cik satriecoši vardarbība? Zīdainim barošana ar krūti ir pamats barības vielu uzņemšanai, kam būtu jābūt drošam. Neskatoties uz to, barošana ar krūti joprojām ir vislabākais veids, kā barot zīdaini. Turpiniet to darīt. Šiem zēniem arī vajadzētu sargāt. Man šķita, ka viņi par mums rūpējās. Protams, strādnieki rūpnīcā saņem vislielākās ķimikālī devas. Daudzi strādnieki ir reproduktīva vecuma sievietes, kuras strādā ar auglību ietekmējošām vēzi un citas slimības izraisošām kaitīgām vielām. Man jums ir jautājums, kāda iemesla dēļ sieviete šajā vecumā strādā auglību ietekmējošu kaitīgu vielu vidē, ja vien viņām nav izvēles? Lūk, atklājas sistēmas brīnišķās puses. Cilvēku vietējā dzīvesveida un saimniecība iznīcināšana viņiem rada šo bezizejas situāciju. Ikdien uz zemes 2000 cilvēku dodas prom uz lielpilsētām, no savām daudzu paaudžu apdzīvotām mājām. Daudzi savu ikdienu pavada nabadzīvā graustu rajonos, meklējot vienalga kādu darbu, kaut vai pamatīgi piesārņotās vietās. Tātad sistēma izpūsta gan resursus, gan cilvēku dzīves, pat veselas kopienas. Un tā joprojām pa vienu galu indas iekšā, pa otru ārā. Viena daļa kaitīgo vielu ražošanas procesā nokļūst produktos, savukārt pārpalikums nonāk vidē, tas saucās piesārņojums. Piesārņojuma ir ļoti daudz. ASV rada apmēram 200 miljonu kilogramu toksisku atkritumu gadā. Tas ir tikai tas, ko industrijas atklāti atzīst. Lūk, šī ir vēl viena robeža mūsu iespējām. Kurš gan vēlas elpot un saskarties ar tik daudz kaitīgām vielām? Kā jūs domājat, kā tas tiek risināts? Nu, bet, protams, indīgās vielas radošās rūpnīcas tiek pārceltas citās valstīs. Bet kāds pārsteigums? Vējš daļu no tām atnes atpakaļ. Kas notiek pēc tam, kad dabas resursi ir pārvērsti produktos? Tie tiek izplatīti. Tas nozīmē, ka visi toksiskie produkti tiek pārdoti cik vien ātri iespējams. Galva mērķis ir šāds – saglabāt zemes cenas, piespiest cilvēkus to visu pirkt un līdz ar to radīt nepārtrauktu preču plūsmu. Kā viņi saglabā zemes cenas? Viņi maksā zemes algas veikala darbiniekiem un cenšas izvairīties no izmaksām par darbinieku veselības apdrošināšanu. Tas tiek panākts ar izmaksu samazināšanu uz citu rēķina. Tas nozīmē, ka cena neatspoguļo reālās izmaksas. Tātad mēs nemaksājam par lietām, kuras mēs pērkam. Es par to aizdomājos. Ejot no mājām uz darbu, es vēlējos paklausīties ziņas, tādēļ iegāju veikalā, lai nopirktu radio. Plauktā stāvēja maz zaļš radio, kurš maksāja $4.99. Stāvot rindā, lai par to samaksātu, es domāju, kā ir iespējams uzražot un nogādāt līdz manām rokām šo radio par $4.99? Metāls droši vien tiek iegūts Dienvidāfrikā, benzīns droši vien nācis no naftas atradnēm Irākā, plastmasa droši vien tika ražota Ķīnā, un Meksikā kāds 15-gadīgs jaunietis salika to visu kopā. $4.99 nenosēdz pat plaukta īri. Un kurš maksāja darbiniekam par to, ka viņš palīdzēja man izvēlēties šo radio? Par kuģiem un kravas mašīnām, kas nogādāja radio veikalā? Tādējādi es sapratu, es par šo radio nesamaksāju. Kurš tad maksāja? Šie cilvēki maksāja ar saviem dabas resursiem. Šie cilvēki maksāja ar tīra gaisa zaudēšanu un savu veselību, kas izpaušās kā pieaugoša saslimstība ar vēzi un astmu. Bērni Kongo valstī samaksāja ar savu nēsošo nākotni. 30% skolēnu Kongo bēg no skolām, lai raktu minerālu koltanu, lai mums būtu lēta vienreizējas lietošanas elektronika. Pat šie cilvēki maksāja paši par savas veselības apdrošināšanu. Kā redzams, sistēmā visi šie cilvēki strādāja ar sirdi un dvēseli, lai tikai es varētu nopirkt šo radio tikai par $4.99. Šo cilvēku ieguldījumu nekur nav reģistrēta. Un
uzskaitīti. Vai tagad jūs saprotat, ko es domāju, ka teicu, ka uzņēmumi samazina izmaksas uz citu rēķina? Viss iepriekšējais mūs noved līdz patēriņa zelta bultai. Šī ir sistēmas sirds, jeb dzinējs. Šī bulta ir tik nozīmīga, ka šie divi veči dara visu, lai šo bultu nosargātu. Pēc 11. septembra uzbrukumiem, kad visi iedzīvotāji bija šoka stāvoklī, ASV prezidents Bush varēja ieteikt sērot, lūgt vai cerēt. Tomēr viņš ieteica visiem iet iepirkties. Iepirkties. Mēs esam kļuvuši par patērētāju nāciju. Mēs sevi saprotam kā patērētājus. Nevis mātes, skolotājus vai zemniekus. Mēs esam patērētāji. Mūsu ieguldījums zelta bultā, ja patēriņš ir galvenais veids, kā mēs nosakām un uzskatām un parādām citiem, cik mēs esam vērtīgi. Mēs iepērkamies, radot materiālu plūsmu, un kā šie materiāli plūst? Uzmini, cik procentuāli daudz materiālu, kas iziet cauri sistēmai, joprojām tiek lietoti 6 mēnešus pēc pirkuma izdarīšanas? 50%? 20%? Nē. 1%. Viens. Citiem vārdiem sakot, 99% materiālu, kurus mēs iegūstam, nogādājam, pārstrādājam un sarežojam, 6 mēnešu laikā kļūst par atkritumiem. Kāda ir planētas nākotne turpinot ar šādu materiālu caurplūdi? Tā tas nav bijis vienmēr. 50 gadus atpakaļ amerikāņi patērējusi pusi mazāk. Pajautā vecmāmiņai. Viņas laikā augsti tika vērtēta saimnieciskums, praktiskums, atapība. Kādēļ viss ir mainījies? Tā nebija nejaušība. To izdarīja ar nolūku. Uzreiz pēc otrā pasaules kara šie veči lika galvas kopā, lai izdomātu, kā iekurbulēt ekonomiku. Mazumtirdzniecības speciālists Viktors Lebeu piedāvāja risinājumu, kas kļuva par paraugu visai sistēmai. Viņš teica, mūsu produktivitāte dos pamatu patēriņam kļūt par mūsu dzīves veidu. Pirkšanai un produktu lietošanai ir jākļūst par rituālu. Mums jāmeklē garīgo piepildījumu un jāapmierina ego ar patēriņa palīdzību. Mums vajag patērēt, sadedzināt, izmest un aizvietot lietas augošā progresijā. Prezidenta Eisenhowera ekonomikas padomas priekšādātāja padomnieks teica lūko, Amerikas galīgais mērķis ir ražot pēc iespējas vairāk produktus. Vairāk patēriņa preču? Mūsu virs uzdevums? Tātad veselības aprūpe, izglītība, drošs transports, ilgtspējība vai arī taisnīgums ir mazāk būtiski par patēriņa precēm? Kādā veidā viņi mūs piedabūja ielēkšanī neprātīgajā karuselī? Divas nozīmīgākās stratēģijas – plānotais nolietojums un no uztveres atkarīgais nolietojums. Plānotais nolietojums nozīmē, ka produkts tiek ražots ar mērķi, tam drīz vien nonākt izgāstuvē. Produkts ir izgatavots tā, lai tas ātri nolietotos, mēs to izmestu ārā un pirktu jaunu. Ja tie būtu tikai vienreiz lietojumie trauki un plastmasas maisiņi, bet tas attiecās arī uz slotām, DVD, televizoriem, kamerām, piknika lietām un pat datoriem. Vai esi pamanījis, ka tehnoloģijas mainās tik strauji, ka pēc pāris gadiem ar nesen pirkto datoru ir apgrūtinoši komunicēt? Es interesi pēc atvēru datoru kasti, lai paskatītos, kas tad tik ļoti mainījies jaunajiem datoriem. Es pamanīju, ka katru gadu mainās viena maza detaļiņa, tomēr nomainīt šo detaļu nav iespējams, jo jaunā detaļas versija ir savādākā formā. Līdz ar to tev ir jāmet ārā vecais dators un jāpērk jauns. Es lasīju 50. Gadu industriālā dizaina žurnāls, kas tika izdoti nolietojuma idejas pašos pirmsākumos. Dizaineri un izgudrotāji runāja atklāti par to, pie kāda nolietojuma pircē saglabā ticību produktam un dosies pirkt jaunu. Nolietojums ir ar nodomu radīts. Lietas patiesībā nespēja plīst tādā ātrumā, lai noturētu šo bultu virs ūdens. Tādēļ apskatīsim no cilvēka uztveres atkarīgu nolietojumu. Tas pārliecina mūs izmest ārā lietas, kas joprojām ir pilnīgi derīgas. Kā viņi to panāk? Viņi maina lietu izskatu. Ja tev joprojām ir lietas, kas tika sarežotas dažos gadus atpakaļ, citi domās, ka tu nepiedalies zelta bultas stiprināšanā. Un kopš tā laika, kad citus mēs vērtējam pēc tā, kā mēs stiprinām šo bultu vai nē, mēs taču nevēlamies justies apkaunot un apsmiet, vai nē? Piemēram, uz mana darba galda 5 gadus stāvēja liels balts monitors. Turpretī manai darba biedernē ir tikko uzstādīts jauns dators ar plakanu spīdīgu stilīgu monitoru, kurš saskan ar viņas telefonu datoru un pat pilsvalvu kastīti. Var padomāt, ka viņa sēž kosmosa kuģi centrālē. Uz viņas fona izskatās, ka man uz galda stāv veca veļas mašīna. Modas industrija ir vēl viens piemērs. Padomājiet, kadēļ katru gadu augstpavēža kurpi izskats mainās no parastām uz pildītām, pēc tam atpakaļ uz parastām, tad atkal uz pildītām. Ne jau tādēļ, ka būtu diskusija par to, kas ir veselīgāks kājām. Ja jūs parasto kurpju gadā valkāsiet pildītās, tas nozīmē, ka saskaņā ar zelta bultu citu cilvēku acīs esat nevērtīgas attiecībā pret blakus esošu vai kaut kur reklāmā redzētu kurpju valkātāju. Pats galvenais ir kaut kā jūs piespiest pirkt jaunas kurpes.
Reklāmām un plašsaziņas līdzekļiem kopumā šajā valstī ir milzīga loma. Vienā dienā katrs Amerikas iedzīvotājs kļūst par mērķi 3000 reklāmu. Gada laikā mēs redzam vairāk reklāmu nekā visas savas dzīves laikā 50 gadus atpakaļ. Padomā, kāda ir reklāmas jēga, ja neskaita nelaimīguma sajūtas radīšana par to, ka mums kaut kas nepieder. 3000 reizes dienā mums stāsta, ka mūsu mati nav kārtībā, mūsu āda nav kārtībā, apģērbs nav kārtībā, mūsu mēbeles nav kārtībā, automobilis nav kārtībā un ka mēs paši neesam kārtībā. Viss sakārtosies, ja mēs dosimies iepirkties. Plašsaziņas līdzekļi palīdz noslēpt pārējos sistēmas posmus. Mēs redzam tikai to sistēmas posmu, kas saistīts ar iepirkšanos. Mums nav sapratnes par ieguvi ražošanu, izplatīšanu un atkritumu radīšanu. Pie mums Amerikā ir vairāk lietu kā jebkad, tomēr aptaujas rāda, ka cilvēku apmierinātība ar dzīvi krītas. Visaugstākā tā bija 50. gados. Tieši ap to laiku, kad tika radīta patēriņa mānija. Kāda sagadīšanās? Man šķiet, ka es zinu, kas par vainu. Lietu mums ir aizvien vairāk, tomēr laika ir aizvien mazāk, īpaši lietām, kas mūs dara laimīgus. Draugi, ģimene, atpūta. Mēs strādājam vairāk kā jebkad. Daži speciālisti uzskata, ka mēs vēl mazāk laika atpūtai veltījām tikai feodālismu laikā. Vai vēlties uzzināt divas mūsu šo īso atpūtas mirkļu galvenās aktivitātes? Blenšana televizorā un iepirkšanās. Mēs ASV veikalos pavadām par 3 līdz 4 stundām vairāk laika nekā iedzīvotā Eiropā. Mēs esam nonākuši aburtajā lokā. Mēs ejam uz darbu vai diviem darbiem pārguši, atnākam mājās, iekrītam krēslā skatīties televizoru, kurš mums stāsta, ka mēs esam niecības. Tādēļ mēs ceļamies augšā, lai dotos uz veikalu iepirkties, lai justos labāk. Tad atpakaļ uz darbu, lai pelnītu iztērēto naudu. Tad atkal pielīpam pie televizora, tad iepirkties. Mēs traucamies kā vāveres ritenī, strādā, skaties, tērē. Vienkārši apstājies. Starp citu, kas vēl notiek ar mūsu pirkumiem? Lai arī kopš 70. gadiem vidējais māju lielums ir dubultojies, viss tur iekšā tik un tā nesiet. Gandrīz viss nonāk atkritumos. Mēs esam nonākuši līdz atbrīvošanās posmam jeb atkritumiem. Mēs samērā labi pārzinām šo posmu, jo paši iznesam savus atkritumus. Viens ASV iedzīvotājs vienā dienā rada apmēram 2 kilogramus atkritumu. Divreiz vairāk nekā 30 gadus atpakaļ. Atkritumi nonāk zemēs izraktās bedrēs, tā saucamajās izgāstuvēs. Vai arī pirms nonākšanas izgāstuvē vispirms tiek sadedzināti. Visos gadījumos tie piesārņo zemi, gaisu, ūdeni, kā arī atstāja ietekmi uz klimatu. Dedzināšana ir visbīstamākā. Vai atceries ražošanas laika produktos iestrādātās kaitīgās vielas? Kļūst tikai sliktāk, jo rodas jaunas superindas. Piemēram, dioksīns, kas ir vistoksiskākā zināmā cilvēka radītā viela. Galvenais dioksīna ražotājs ir atkritumu kurtuves. Tas nozīmē, ka pārstājot dedzināt atkritumus, tiktu apstādināts galvenais šīs indas avots. Mēs varam pārstāt dedzināt jau šodien. Ir uzņēmumi, kas nevēlas nodarboties ar izgāstuvi un kurtuvi celšanu. Viņi atkritumus pārsūta uz citām zemēm, eksportē. Kā ir ar otrreizēju pārstrādi? Vai tā palīdz? Jā, tā samazina atkritumu kalnus un samazina vajadzību pēc izēvielām. Viennozīmīgi vajag otrreizēju pārstrādi, tomēr ar to nepietiek. Lūk pāris iemesli, kādēļ tomēr ar to nepietiek. Pirmkārt, mājsaimniecību atkritumi ir tikai redzamā daļa milzu aizbergam. Lai jūs varētu aizkrāmēt vienu atkritumu tvertni, pārējos sistēmas posmos tiek saražoti atkritumi 70 atkritumu tvertņu lielumā. Problēmas būtība atrisināta netiks pat, ja mēs spētu 100% pārstrādāt visus materiālus. Daudzas lietas nav iespējams pārstrādāt, jo tās ir vai nu toksiskas, vai arī izgatavotas tā, ka tās ir nepārstrādājamas. Labs piemērs ir sulu pakas, kuras nav iespējams pārstrādāt, jo tās ir izgatavotas no kartona, plastmasas vai metāla kārtām. Kā redzams, šī sistēma ir nonākusi krīzē, jo durās pret dažādiem ierobežojumiem, sākot ar ietekmi uz klimatu, līdz iedzīvotāju apmierinātībai ar dzīvi, sistēma nedarbojas. No otras puses, mums ir iespējams iejaukties ļoti daudzos sistēmas ķēdes posmos. Ir cilvēki, kas strādā, lai glābtu mežus, lai ražošana būtu tīra, lai tiktu palielinātas darbinieku tiesības, godīga tirdzniecība, saprātīgs patēriņš, kā arī ir cilvēki, kas bloķē kurtuves un izgāstuves. Un ļoti svarīgi ir atgūt valdības spēju strādāt iedzīvotāju labā. Viss šis darbs ir ļoti nozīmīgs. Lietas iekustēsies vēl straujāk, ja mēs spēsim pamanot sakarības, ieraudzīt kopainu, lielo bildi. Ja visi cilvēki, kas ir iesaistīti sistēmā, apvienosies, mēs varēsim atgūt teikšanu un pārveidot šo lineāro sistēmu, par ko nebijuši tā, lai tā patērē tikai tik daudz resursu, cik nepieciešams. Galvenais, no kā mums ir jātiek vaļā, ir vecais domāšanas veids.
Sistēmas jaunā pieeja balstās uz ilgtspējību un taisnīgumu, dabai draudzīgiem ķīmiskiem savienojumiem, bez atkrituma ražošanu, slēgtu ražošanas ciklu, atjaunojamo enerģiju, vietējo saimniekošanu. Viss pieminētais jau notiek, tādēļ pirms kāds apgalvo, ka kaut kas no pieminētā šķiet nereāls, es iesaku aizdomāties par to, cik reāli ir turpināt tādā pašā garā kā līdz šim. Jūs sapņojat gaišā dienas laikā, ja domājat, ka tas, kā ir šobrīd, turpināsies bezgalīgi. Atceries, tas, kā viss notiek pašreiz, ir saplānots. Tā nav nejaušība vai kāds neapgāžams fizikas likums, piemēram, gravitācija. Cilvēki šo sistēmu radīja. Mēs esam cilvēki. Radīsim ko jaunu.